Re, viss ēters ir te! Nespējot atrast malkas piegādātāju vai izlemjot taupīt, pašvaldības dienvidu Latgalē kurināmo šurden nevis iepērk, bet gādā savos īpašumos. Preiļos un Augšdaugavas novada apgalvo, ka tas visdrīzāk ir tikai krīzes situācijas risinājums, paužot bažas, ka tam tiks pārmests, ka pašvaldībām ar to nav jānodarbojas. Ministrijās šādu risinājumu vērtē piesardzīgi, bet plašāk Dinī Jemeļānova. Augustā Vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrija aicināja pašvaldības iesniegt informāciju, kā tām sokas ar gatavošanos apkuras sezonai. Bažas, ka ir skolas, slimnīcas vai dzīvokļu mājas, kas pieslēgtas pie centrālās apkuras, nāksies salt, jo nav sagādāts kurināmais, neapstiprinājās. Ministrijā noskaidroja, ka par biežāk izmantoto kurināmā veidu kļuvusi šķelda. To izmanto teju visās pašvaldībās. Vēl aizvien plaši izplatīta ir arī dabasgāze. To izmanto 2/3 pašvaldību. Apmēram tikpat arī granulas. Retāk pārsvarā ciematos siltumapgādes nodrošināšanai izmanto malku. 7 pašvaldībās izmanto dīzeļdegvielu. Vēl 3 pašvaldības kurina akmeņogas, piemēram Augšdaugavas novads, bet pavisam drīz tur plānots nomainīt tās pret granulām. Tiesa ne granulu, bet malkas sagāde šajā pašvaldībā sagādājusi vairāk rūpju. Augšdaugavas novada Biķernieku pagasta mežā šobrīd žūst pamatīgs baļķu krāvums lauka vidū. Kamēr zeme vēl nav sasilusi, izvest to nav iespējams. Līdz ar to vairākās novada ar malku kurināmās katlamājās jāiztiek ar pagājušā gada krājuma atlikumu. 2 iepirkumiem beidzoties bez rezultāta pašvaldībā izlēma malku gādāt sev piederošajos mežos. Es uzskatu, tas nav pašvaldības darbs. Jā. Mums ir jāstaisa iepirkums, mums ir jābūt malka un, protams, pa pieņemamām cenām. Jā, viss šajā situācijā nonāca līdz tādam stāvoklim, ka izeja materiāla nav. Un cenas ir neadekvāti augstas. Mežstrādes darba veikšanai uzņēmumi gan atsaukušies, un pašvaldībā lēš, ka kubikmetra malkas sagāde savos mežos tai būs izmaksājusi apmēram 30 eiro, kas ir vidēji 3 reizes lētāk nekā pērkot gatavu malku, ja nu pārdevējs tomēr būtu atradies. Preiļos sauc citus skaitļus. Pašvaldības izpilddirektors apgalvo, ka lēmums šķeldot savos īpašumos esošos krūmus ir galvenais iemesls, kāpēc pilsētā izdevies saglabāt līdzšinējo siltumapgādes tarifu 54 eiro par megavatstundu. Līdz ar to valsts solītā kompensācija mājsaimniecībām centralizētās apkuras izmaksu pieaugumam šeit nav nepieciešama. Preiļu novadā šķeldošanas darbus veic 5 dažādi uzņēmumi, tostarp vietējie zemnieki. Ja šķeldes cena nekritīsies un pārdevēju pēc 1. Iepirkuma neizdosies atrast, tāpat rīkoties šeit plāno vēl arī nākamajai apkuras sezonai nepieciešamā šķeldes apjoma sagādē. Preiļu un Augšdaugavas novadu rīcība tomēr nav plaši izplatīta prakse, lēš Latvijas pašvaldību savienībā. Droši vien pie kaut kādiem apstākļiem atkal mūs pārmetīs par to, ka pašvaldības nodarbojās ar uzņēmējdarbību, ka pašvaldības ierobežo konkurenci, bet tas ir viens no pazīmēm, ka tirgus, ka šķeldes tirgus Latvijā gluži vienkārši nestrādā. Šī cena, kas šobrīd ir par šķeldu, viņa ir samazinājusies, viņa ir atgriezusies aptuveni jūlija-augusta cenu līmenī, kas, protams, salīdzinot ar iepriekšējiem gadiem, ir pieteikoši augsta. Bet, jebkurā gadījumā, tas ir pozitīvs signāls, ka šis tirgus normalizējas. Ekonomikas ministrija apgalvo, ka sūdzības no pašvaldībām par nespēju vai grūtībām iegādāties kurināmo pēdējā laikā nav saņēmuši. Šonedēļ gan beidzas termiņš, kad siltum uzņēmumiem jāiesniedz iesniegumi ar aprēķinu. Kādu summu valstī tiem jāpārskaita, daļēji sedzot tarifa pieaugumu mājsaimniecībām. Līdz šim no apstrādātajiem pieteikumiem lielākais centrālās siltumapgādes pakalpojuma tarifs ir 440 eiro un mazākais 71 eiro par megavatstundu. Abi tarifi apstiprināti vienas pašvaldības ietveros. Dinija Jemeļanova, Māris Justs, Latvijas televīzija.